Trešā nodaļa. Kāda tad nu ir jūda priekšrocība, jeb kāds labumsderības zīmē? Tas ir visādā ziņā liels, visu pirms viņam uzticēti Dieva apsolījumi. Bet ja nu daži uzticība lauzuši, vai tad viņa neusticība atceļ Dieva uzticību? Nekādā ziņā. Bet jānotiek tā, kā Dievs ir paties, bet tik viens cilvēks melkulis gluži kā ir rakstīts. Lai tev būtu taisnība tavos vārdos un tu uzvarētu, kad ar tevi iet tiesā. Bet ja nu mūsu netaisnība izceļ Dieva taisnību, ko lai tad sakam? Vai Dievs tad nav netaisnis, kad viņš soda, es spriežu cilvēcīgi? Nekādā ziņā, jo kā Dievs citādi tiesās pasauli, bet ja Dievs tā patiesība viņam par godu tapusi lielākā manu melu dēļ, kāpēc tad es, kā grēcinieks, vēl tieku tiesāts? Vai tad nedarīsim labāk ļaunu, lai nāk labais, ka daži mūs zaimodem apgalvo, kā mēs tā mācot? Viņi saņēms pelnītu sodu. Kā tad nu ir? Vai mēs jūdi esam labāki? It nebūtnē. Jo mēs jau iepriekš rādījām, kā tik labi jūdi, kā grieķi ir vainīgi un stāv zem grēka. Gluži kā ir rakstīts – nav neviena taisna it neviena, nav neviena, kas saprot, neviena, kas meklē Dievu. Visi ir novirzījušies, visi kopā kļuvuši nelietīgi, nav neviena, kas dara labu it neviena. Viņu rīkle ir atvērts kaps ar savām mēlēm, viņi kļuvuši viltinieki, čūsku inde ir aiz viņu lūpām. Viņu mute ir pilna lāstu un rūktuma. Viņu kājas steizes izliet asinis, posts un bēdas ir uz viņu ceļiem, un miera ceļ viņu nepazīst. Dieva bijības nav viņu acu priekšā. Bet mēs zinām, ka viss bauslībā teiktais teikts tiem, kas stāv zem bauslības. Tā visiem aizdarīta mute un visa pasaule vainīga Dieva priekšā. Jo ar bauslības darbiem neviens cilvēks nevar kļūt taisnis viņa priekšā, jo bauslība dod grēka atziņu. Bet tagad, neatkarīgi no bauslības, atklājusies Dieva taisnība, ko jau apliecina bauslība un pravieši. Šī Dieva taisnība dota ticībā uz Jēzu Kristu visiem, kas tic, jo tur nav nekādas starpības, jo visi ir grēkojuši, un visiem trūks dievišķā godība, bet Dievs savā žēlastībā tos taisno bez nopelna, sagādājis tiem pestīšanu Jēzu Kristu. Viņu Dievs tiem, kas tic nolicis par grēka izpircēju, viņa astinīs, tā parādīdams savu taisnību. Jo viņš piedod visus grēkus dievišķās pacietības laikā nodarītos grēkus, lai tagadējā laikmetā parādītu savu taisnību, pats taisnis būdams un taisnodams to, kas tic Jēzum. Kur nu paliek mūsu dižošanās? Tā ir izslēgta. Ar kādu likumu? Ar bauslības darbiem? Nē, bet ar ticības likumu. Jo mēs spriežam, ka cilvēks tiek taisnots ticībā neatkarīgi no bauslības darbiem. Jeb vai Dievs tikai jūdu, ne arī pagānu tautu Dievs, protams, arī pagānu, tik tiešām, kā ir viens Dievs, kas uz ticības pamata taisnos jūdus un ticībā arī nejūdus. Vai tad nu ar šo ticību atceļam Dieva likumu? Nekādā ziņā ne, mēs Dieva likumu nostiprinam.